Labrīt, bet nav vairs rīts, bet man nav arī vairs rīts. Es nezinu. Tātad pašlaik pulkstens ir 2:30. Es sēžu mājās, visu rītu es mācos, jo man šodien ir svētdiena un man otrdien ir nebūs literatūras eksāmens, bet literatūras vēstures eksāmens. Jā. Un es rakstu atbildes uz eksāmenu biļetēm. Tā kā es īstenībā esmu diezgan cītīgs students un man viss kladē ļoti smuki pierakstīts, vienkārši uzrakstu to jautājumu, tad es rakstu vienkārši no kladas pārrakstu, kaut ko arī skatos no datora, bet pārsvarā man jau viss ir tā kā ļoti labi pierakstīts šeit. Un tās biļetes ir tik tā kā daudz, un ak Dievs, es pirmo biļeti rakstīju 1,5 stundu. Tā ir šī viduslaiku literatūra, tā kā, un te ir šeit, un tad šeit, ak Dievs, tik daudz. Bet tā man patīk konspektēt, tāpēc es neiebilos. Man labāk patīk uzrakstīt jautājumu, tad es tā kā rakstu visu informāciju lapā. Un jā, mēs ar Letīci jau sākumā oriģināls sarunājām 2 tikties, lai mēs varētu tā kā kopīgi mācīties un iziet cauri visām atbildēm. Beigās mēs pārcēlām uz 3:30, jo mēs sapratām, ka mēs nepaspēsim atbildēt visām lapām. Es pagaidām rakstu 6. jautājumu, un es sāku vakar. Es rakstīju vakar 2 stundas, un es vēl šodien rakstu 2,5 stundas jau. Un esam bija 6. jautājumu, kopā ir, cik man ir jautājumu eksāmenam? Kopā ir 20. Jā. Un jā, es tāpēc šodien nepaspēšu sarakstīt visas lapas. Kāpēc? Es ik pa laikam nefokusēju. Nu, negluži es, bet uz Jā, un tad mēs, varbūt dažiem jums atcerās, es nezinu, es to teicu, mēs Letīciju, kad mēs gatavojamies pirmajam eksāmenam, mēs satikāmies Čilīpicā, un tad mēs strādājām 5 stundas, kad mēs gājām tā kā kopā cauri visām biļetēm. Mums ir kā stadīdeiti, jo man ir vieglāk ar kādu kopā mācies, nevis viens pats mācies. Tāpēc, jās. Jās. Un man ir ļoti netīri mati, tā kā 3. dienas matu, bet neizsās tik netīri, jo es tā kā viņus, pirmkārt, ja mati ir tumši, visi vienā krāsā, tad nevar pateikt, ka viņi ir tik netīri. Un jā, man ir 3. dienas mati, bet tagad mēģināšu viņus mazgāt retāk, jo, tā kā, ja mati ir bojāti, tu viņus mazgā bieži, tad tā kā, jo mati ir vistrauslākie, tā kā viņi ir slapji, un tad tu viņus tā kā traumē, un labāk, ja tu viņus tā kā retāk mazgāt, un lai tās dabīgās eļas, tā kā, tos matus ievasku, nu es nezinu, bet kurš ir, jā, un tāpēc es cenšos liekt retāk mazgāt matus. Es sataisījos, tūlīt braukšu uz šiki šuši, tikties Letīciju. Mans ātiķis, šo es neesmu kāds 100 gadus vilkus, tad man ir saplāstās bikses, viss man ir džadžo vienmēr, jo tā kā visi ārā ir augsts, kā to nav augsts. Man vairs kājas nesalst. Būs ārā šodien ir plus 1 laikam grāds, es īsti nezinu. Un es zinu, es jau teicu, ka man mati normāli netīri. Jā, es jau runāju par to, man šeit visvarā viņi tā kā izstās, vienkārši kā kažoli sapīt uz aizmuguri. Tāpēc neviens nevar pateikt, ka viņi ir netīri. Šī ir man go-to frizūra. Pašlaik, un es plānoju arī kādu dienu uztaisīt video klipu ar frizūras īsiem matiem, vai kaut ko līdzīgu, kā man matu līdz tajienē. Un nav daudz opcijas, ko es viņiem varu darīt. Bet jā. Un man nebija laika, lai uzkāsotos, bet nekas. Es nezinu. Labi, es labāk braukšu. Es tevi zūmoju. Nē, nezūmoju. Mēs varam pār uz Čilīpicu. Tad mēs vienkārši dzeļam kokteļus un nācamies. Mums tik ļoti nav motivācija mācīties. Ja pirmajā reizē mēs jau visam gājām cauri, tagad mums ir tāds, mēs izējām cauri vienu lielajā lapēm, tad mēs pusstundu vienkārši kaut ko dzīvojam, eksistējam. Regreto. Vienmēr visas dzīves, tā kā visi tavi dzīves lēmumi tevi noveda šeit un tagad. Vai es rīkos gadāk, vai es mācītos tiesvedības? Labrīt. Es justos ļoti dīvaini. Jā. Tātad man māti ir 4. dienas māti, viņi ir ļoti netīri, tāpēc lūdzu ņemam vērā viņus. Rīt ir literatūras eksāmenis, tāpēc šodien es turpināšu viņam mācīties. Es gribu uzrakstīt, es gribu, man ir jāuzraksta visas biļetes. Un jā. Man ir labas ziņas no tiem, kuri, ak Dievs, kur es nolieku. Tūlīt. Tātad,
Man ir laba ziņas Man ir laba ziņas tiem, kuri no jums arī ir veģetārieši, vegāni, vai kuri tā kā es nelieto produktus, vai nepērku produktus, kuri ir testēti uz dzīvniekiem. Es tikko iegāju Instagramā un izlaca Dove, ka Dove ir ielicis, ka Dove produktus netestē uz dzīvniekiem, un pēdējos 30 gadus esmu izmantojuši alternatīvas produktu pārbaudas metodes. Un Dove ir dabūjis PETA cruelty-free certifikātu, un drīz arī cruelty-free logo būs uz Dove produkcijas. Man tāds, jēj! Jo es neesmu Dove lietojis 2 gadus, jo man likās, ka viņam ar testēju, jo viņiem nebija šis certifikāts. Bet viņi ir dabūjuši certifikātu, kas apstiprina, PETA certifikāts apstiprina to, ka kompānija tiešām netestē uz dzīvniekiem un kad viss ir tīrs. Un jā, es varēšu izmantot Dove. Tu iepozēja. Laitīcība, ko mēs tagad runājam? Mēs runājam par Danti un par to, kā viņš ķīps un raud un viņš atspoguļos uz iekšējās sajūtas šādi. Lai lasītājs var saprast. Jā, un arī senākajos laikos bija grēks. Un Dante to grēku neuzsver tikai uz cilvēku, bet viņš tā kā saprot, ka grēks ir plašāks nekā tikai cilvēks. Jo man rakstīts, ka grēks sakrīt ar grēcinieku, bet Dantei tā nebija. Dantei grēku varēja atdalīt no grēcinieka. Es tikko atnācu no dušas, un tur apakšā ir visi mani konspekti, kuriem man vajadzētu tikt klāt. Labrīt! Man pat ir otrdien, bet īsti nezinu. Man šeit ir eksāmens, un. Jā, tāpēc došos uz Rīgu. Jā. Čau! Mums bija eksāmens, šis bija pēdējais eksāmens, tagad mums vairs eksāmens nav. Čau! Jā. Un tāda čilīga vieta akadēmijā, te ir zvaigznītes, un tāds čils potiņš, te ir spilventiņi, tāds mīkstumiņš. Vajadzētu iekujādēt iekšā to gaismu. Te ir gaisma arī? Šitās lampiņas. Tur ir lampa. Jā! Šitajā galā nav kontakts. Nezinu. Varbūt tajā galā nav kontakts. Ir? Ai, nē. Skvats atnāca paēst. Pats pabeidza lekcijas, Kultūras akadēmija tikko pabeidzām. mēs beidzām kultūras akadēmiju. Kā es beidzu kultūras akadēmiju vienas semestra laikā? Es tā mācīju. Apēc man bija šodien jāsaspa grāmatu, un es saku, jā, tas autors, viņš gāja tālmācībā. Un viņi man tāds. Teica, autors gāja tālmācībā? Jā, tāds tālmācībā, un tāds, mācībā. Marta. Oh my god. She's such an angel vienkārši. Oh my god. Es tikko atbraucu vilcienu uz Jelgavu un Zegap mašīnā un Dievs ir tik augsti. Jā. Bet jā, ir nolikta sesija un tagad man ir brīvs pārējais janvārs. Nu labi, man 28. atkal ir jāiet jau uz lekcijām. Un man vēl ir darbs pa vidu vairākas reizes, bet tā nekas. Janvārs brīvs, nu plus mīnus brīvs. Hai, es gribēju pateikt, ka ja jūs gribat, lai es kādreiz uzfilmēju otaitu nedēļu videoklips, tad es to droši varu izdarīt, jo man liekas, es diezgan labi gatavoju ēst. Un tā kā esmu veģetārēta, varbūt daudziem, varbūt dažiem interesē, ko es ēdu. Jā, es gribēju, ka šīs droši vien būs vloga beigas. 3 lietas, par ko esmu pateicīga. Esmu pateicīga par to, ka es noliku savus eksāmenus. Viss, es dabūju 9. ko es šodien kārtoju, ja es zinu, es to teicu. Jā, un sesija ir beigusies, ar ko es esmu priecīga. Otrādi, par ko esmu pateicīga, ir par saviem tumšajiem matiem, jo man patīk aizstās īstenībā. Lai, protams, es gribētu garus blondus matus, bet
let's be real. Un trešā lieta, par ko esmu pateicīga, ir... par ofisu. Es pēdējā laikā skatos ofisu, to seriālu Office, viņš ir tik smieklīgs. Esmu apsēsta. Jā. Paldies, ka skatījāties, un tiksimies nākamreiz. Pīs, es kļūstu jocīgi ar katru reizi, aizvien vairāk. Un es tikko šim braucu vilcienā, atkal skaties tās vecās bildes, jo man patīk sevi gruzīt. Un, jo es domāju, man tā kā mati ir tumša, bet kā grāk, cik ļoti savādāks iztos. Un man tur bija pilnīgi savādākas uzvedas, tā kā tādas. Un es domāju, es mēģināju pie savām tagadējām uzcīm piezīmēt, tā kā lai viņas ir vairāk tādas. Bet man tā baigi nesanāca, tad man ir jāizrausta. Es kā vēl sārā, bet es negribu braut ārā. Bet arī kā man likās, kind of biezs uzvedas. Es nezinu, kāpēc to pieminēju. Bet jā, čau!